prinsipā šeit nevarēsies atvidojot, šeit jākāp kalnā. Te būs tāds ar mani. Sveiki, skatītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Sveicināt, skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji! Un šodien es esmu Ogres zilajos kalnos kopā ar... Čau visiem! Linārdu! Linārds no kanāla, Linārds Vasiļevs. Te kāds, laikam, parasti liek savu velosipēdu. Jā, un kāds ir aizmirsis. Bet Ogre jau šeit izskatās bez mazāk kā mešs, tikai daudz stāvenes zilo kalnu var redzēt, jā. Tātad mēs tagad atrodamies pie, ar Edgaru pie, kā sauc šo karjeru? Savu? Šis ir Dubkalnu karjeras. Mēs staigājam pa karjera krastu. Krasts ir diezgan kalnains vietām īstenībā. Īstenībā šis karjeras man atgādina mūsu Jēkabpils karjeru. Kurš ir labāks karjeras, Jēkabpilī vai šeit? Principā Jēkabpilī, tāpēc, ka mums Jēkabpilī ir mūsu meža parkā ir taka, tāda baskāja, kur var iet aplikām karjeru. Jā. Pēc tam ir karjeras, kur tu vari Vai viņa ir maksas taka? Nē. Viss par Valti. Jo Valmierā ir maksas mums, taka. Mums nav viņa liela. Ah, bet okay. Principā mums ir arī izklaides priekš bērniem pie karjera, laukumi, viss kaut kas tam līdzīgs. Un mums arī karjerā iet laipiņa, no kuras var lekt droši pie mums, tāpēc ir ļoti dzirs tas karjers. Principā mums ir laivu noma, vienīgais, kas tur ir pamakstā, ir laivu noma, katamarānu noma. Tagad var arī iznomāt tur, kur brauc ar tām kanoē. Laikam tā viņas sauc laivām. Ļoti interesanti. Vai tu strādā turisma informācijas centrā Jēkabpilī? Nē, es nestrādāju, vienkārši es dzīvoju Jēkabpilī, okay. Es daudz ko zinu. Es varētu strādāt, tāpēc ir labi ideja. Aicinu tevi Edgaru uz Jēkabpilī, parādīšu tavu meža parku. Okay. Jo principā esmu Ogres zilajos kalnos gandrīz vai pirmo reizi, nu tā tikai nebiju tik dziļi bijis iekšā. Principā paskaidies, kādi te ir kalnainas vietas. Principā, ja te nolīdzinātu, vēl uztaisīju trepītes līdz Lai jai būtu baigi forši. Tas ir tādu projektu. Es tur iedomāties, te ietu trepītes lejā. Te būtu tāds nolīdzināts, kur varētu uztaisīt tā kā vietu ar nelielām nojumītēm, pasēdēšanai. Un tur varētu uztaisīt laipiņu tā kā mūsu karjerā. Principā karjeras ir normāls. Vispār var ievērot, kad baigi forši ir tas, kad skats ir diezgan mums jau gandrīz gar pašu karjerā. Vot malu iet viss mešs. Tu esi pilnīgi apkārt tā kā mešs. Izņemot to, ka tu redzi, vot, Ja nebūtu vot uzbūvētas vot tās nobrukušās, laikam viņš ir, ja? Nē, viņš tāds, viņš arī bija skatu vienkārši tāds ja. Vieta. Ja neredzētu vot tās uzbūvētas, tad varētu domāt, ka mēs vienkārši atbalstām kaut kādu mežu. Starp citu te ir ļoti labi izdomāts kaut kādu vietu nost lejā zigzag. Man šeit, ka viss tavs vlogs būs ar manu marvināšanu. Te Linards ir pārņēmis skolēna sapņa kanālu. Ļoti bēdīgi. Sveiki, mīļie skatītāji! Es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šodien ar jums kopā ir Linards, viņš ir skolēns sapņa kanālā. Es cik es labi māku runāt. Nu super, var iet pensijā. Nu kāda koka ir šīs kāpnes? Kā lai es to varu zināt? Varbūt... Es nezinu. Varētu būt no kaut kāda bērza. Ai, neko atbūdu. Nu suncīti. Čau. Kā tev iet? Labi iet? Absolut. Galvenais, ka neko ne. Tā būs mana vaina, jo es izlēmu, kad jau pabalansē Jā. Uz sapņa. Nu, un šādi pareizi jābalansē. Es neriskētu, lai nolaust kājas pagaidi. Wow! Dargie draugi, veiksim nelielu atpūtas vietas apskatu. Tātad mums šeit ir galds. Diezgan liels, varētu būt, nu acumērs, protams, slikts ir, bet varētu būt 70 cm reiz 2 metri, un jā, šī glāzīte ir vienkārši ideāli ar puķīti. Te jau stāvēs, tad jā. Var pamanīt nesimetriskumu tajā, ka te ir sēdvieta, un te nav, varbūt te bija, bet viņas nav. Iespējams, viņam bija, bet kāds padomāja, ka viņam mājā pagalmā labāk izskatīsies. Un, protams, šis, nevar pat teikt, ka tas ir improvizētais mangālis. Varbūt vēl silts. Šodien varbūt varētu būt jau tāds diezgan silts, jā. Šodien ja varētu būt jau viņi te cepa. Jā, nesen. Ir riktīgi karsts. Un tā, dārgie dāraugi, mēs esam ieraudzījuši skaistas priedītes, kas iespējams nākotnē būs par lielām skaistām priedēm, bet nav teikts. Iespējams viņas kāds nolauzīs, iespējams kāds zvērs viņas apēdīs, bet jāsaka, ka darbi šeit ir veikti lielā apjomā. Šis ceļš pagājušajā gadā šāds nebija tik ļoti uzbērta, pat laikam stāvvieta paredzēta. Jā, tieši tā, šeit ir paredzēta. Automašīnām stāvvieta. Gan jau kaut kāda notekā, bet no kurienes viņa forša tā.
principā izskatās kā jauna, ne? Nu, jā. Jā, būvnieki šeit tiešām ir pacentušies, nolīdzinājuši lauku. Šeit bija ļoti lieli smilšu kalni, bet tagad ir skaists ceļš, pat ar šādiem stabiņiem, ko cerams ar... Wow, jau bojāja. What the reactions? Nē, actions būtu, ja es... Pieliec galvu būs tad actions. Mēs tagad esam... apskatām šo te vietu. Nē, pagad, es neiet tu. Un tad mums ir garš ceļš. Atpakaļ. Bet es domāju, ka tas garais ceļš mums ir garš nebūs, ka mēs 15 minūtes un būsim ārā no... Nopietni, viņiem tur ir apgaismojums. Tā jau pa nopietno ir ņēmušies. Ja brauksi šeit naktī, nu, tiešām redzēsi. Nā, vienīgi brauks. Nu, nav teikts, ja tu būsi tādā... Labā stadijā. Jo, re, kur jau mēs varam redzēt, viens stabiņš jau ir cietis, iespējams, kāds jau ir braucis. Grāvī neviens nemētājs, tā kā viss kārtība. Nē, nu, ja mēs pārbaudītu un atrastu, tad jau vajadzētu zvanīt 112. Tas būtu tiešām liels sekšanas. Pūkstenis ir 22 un 25 minūtes. Drīkst rādīt tā ekrāna. Jā. Tātad redzi, cik ir laiks. Mēs iesākām staigāt apmēram pusdeviņos. Jā. Tātad mēs staigām divas. Un kā redz, satiksme arī šeit. Milzīga satiksme. Milzīga satiksme, viena mašīna. Divās stundās. Kurā noteikti vēlēsies mūs pavest sonātas pusi, kaut arī es par to dziļi šaubos. Viņa mūs noteikti aizvedīs uz Ikšķili. Vai tu sevi uzskati par atpūtnieku? Principā es pateikšu tā, man patīk atpūsties, bet man patīk vēl vairāk atpūsties tā. Ja atpūšās nu, bez liekas alkohola lietošanas, un tiešām tad ir ko atcerēties vairāk nekā tu piedzeries un neko neatceries. Iesaku visiem kādreiz pamēģināt, ja kādam ir atpūšanas saistība tikai ar... Uzreiz, ja atpūšas, tev vajag dzēt, izmēģiniet kādreiz atpūsties un nelietot alkoholu. Tas, ticiet, man labāk beidzis nekā, kad lietu alkoholu. Jā. Kaut arī šodien, kad mēs nācām uz šo... Šitas tiks izgriezt. Okas pusi, jā. Nevajag izgriezt. Es tā neko. Bet tur jau svinēja cilvēki, tā kā viņiem priecīgu svinēšanu, mums priecīgu staigāšanu. Un, jā, viņi jau bija... Labāko nevis. Iesiluši nedaudz. Iesiluši, svinēja vasaras svētkus. Bet, principā, viņi ar mums sasveicinājās, nekas tāds īpaši nenotika. Viņi gribēja būt mūsu vlogā, bet mēs tam viņi tomēr pārdomāja. Principā... Oi, izviņici, pažalst. Tad nezinu, ka mēs tā GoPro kamera vienmēr rāda uz manas sejas pusi. Un tā, dargie draugi, mēs pamazām tuvojamies kapiem. Un ir palicis ļoti tumšs, ļoti ātri palicis tumšs. Viens mirklis tāds. 11 jau gandrīz, jā. Svecītas iededzināt kapiņiem. Man likās vienkārši, ka tur ir ugunskūst. Vienkārši, ka kapotais ugunskūst. Nu, šī vēl šobrīd nav krematorija. Okei. Okay. Man bija tāds epika fels, ka es vienkārši esmu brillēm tumsā ļoti tāpat slikti redzams. Jā. Jo es nogurstu visu dienu nesāju atbrīdus. Nu, ko, dārgie draugi, vlogs pamazām iet uz beigām. Nesenāca. Nofilmēt, kā Linards atvadās, nu neko darīt, tāda dzīve. Es vēl pēc tam aizgāju vēlreiz uz zilajiem kalniem, domāju, kas tā par skaņu, kas tā par mūziku. Izrādās vienā politiskā partija, zilo kalnu meža kaķa namiņā, ir sarīkojusi sev tādu nelielu banketiņu. Par godu, ka beidzot vēlēšanas ir noslēgušās. Nu ko, dārgie draugi, apsveicu ar to, ka viss ir beidzies, varēsim dzīvot laimīgi, tālāk. Uz drīzu tikšanos!